Man vienmēr patīk sākt ar deguniem, jo man patīk tie lielie deguni. Tas kaut kā raksturīgi. Tas sācies pagājušā gada februārī, kad Straupes pilī, kurā notika filmas Zeme, kas dzied filmēšana, aktieris Vilis Daudziņš teju 2 stundu garumā pārtapis par jaunlatvieti Bernhardu Dīriķi. Nonācis prasmīgas grima mākslinieces rokās, viņš nolēmis šo procesu uzzīmēt telefonā. Dokumentējot filmēšanas procesu, radusies doma radīt pašam savus tēlus, pašam savus pirmos dziedāšanas svētkus. Nu, piemēram, un tad es viņu nosaucu par Cibulēnu Juri vai Matlavu Krišu. Visas 120 bildes tapušas vietālrunī, tādēļ grāmatiņā apkopotie zīmējumi ir tieši tik lieli kā radīšanas brīdī. Tos papildina kodolīgi un asprātīgi redzamo tēlu un situāciju apraksta. Bet kā tas ir būt grāmatas autoram? Es neesmu sapratis, kā tas ir, bet man ļoti patīk. Nu, jau man ļoti patīk. Es ļoti, ļoti turējos pie šī vieglā žanra, ar šo vārdu domājot visu to labāko. Tieši, lai tas būtu viegli par tik cildenām, tik nopietnām, it kā liktos svarīgām, tēmām, kā dziesmu svētki. Interesanti. Ko par to teiktu attainotā laika cilvēki? Nezinu. Nu, visādi varētu būt, bet man ļoti patīk šī distance 150 gadi. Manuprāt, tas dod man tiesības jokoties, spēlēties ar šiem tēliem. Jumurdas vīru kortenors, lejas pautu anš. No sava vecāja viņš bija mantojis 2 labas lietas – lielu cepuri un stipru uzvāru. Man laikam pārsteidz visvairāk, kā Vilim Daudziņam izdevies tik ļoti vienkāršā zīmējumā, kas ir veidots burtiski ar dažām līnijām, ietvert tādu emociju gammu un šo situāciju attēloto radīt gan vienā brīdī priecīgu, otrā bēdīgu, citā traģisku. Man bija pārsteigums tas, tomēr, kā var tik precīzi ar vienu vilcienu uzzīmēt smalku dvēseles stāvokli, kas atspoguļojas personāžu sejā. Ar vienu pašu pirksta vilcienu telefonā. Nu jā, nu talants. Nu ko tu padarīsi talantīgam? Neko. Pats Daudziņu Vilis pataisījis sev košu valles tautu stērpu, šovasar savas dziedāt neprasmas dēļ paliks skatītājos. Taču par savu mīļāko dziesmu nedomājot teic Gaismas pils. Viņā ir kaut kas, man liekas, ārkārtīgi moderns. Tā ir mūžam dzīva dziesma. Nu, nevelti šī dziesma visu laiku ir. Acīm redzot, viņā ir kaut kāda enerģija. Viņa ir mākslinieciski perfekta. Un viņa iedarbojas uz mani emocionāli. Gaismas pils. Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.